Re, viss ēters ir te! Joprojām tiek meklēta privātā lidmašīna Cessna, kas vakar, neilgi pirms 9 vakarā, iegāzās Baltijas jūrā 35 km no krasta. Ziņots, ka lidmašīnā bija 4 pasažieri, kas lidoja no Spānijas uz Ķelni Vācijā. Taču nezinām iemeslu dēļ sakari ar lidaparātu pazuda, un lidmašīna iegāzās Baltijas jūrā. Plašāk stāst man kolēģis Zanda Ozola-Balota. Privātā pasažiera lidmašīna Cessna ar 4 pasažieriem savu ceļu uzsāka vakar ap 4 vakarā Spānijā. Tai vajadzēja nolaisties Ķelnē Vācijā. Civilās aviācijas aģentūras rīcībā esošās ziņas norāda, ka lidaparātam lidojot pāri Francijai, ar to zaudēti sakari, lidmašīnas trajektorija mainījusies. Neoficiāla informācija arī liecina, ka pilots ziņojas par spiedienu izmaiņām salonā. Dalībvalsts, kurā viņš lidojas pāri, jau laicīgi reaģējušas, arī bija piesaistījušas pārtvērējas, kas tad pacēlās un veica arī to vizuālo identifikāciju šim lidaparātam. Un, cik mums ir zināms, tad arī Baltijas jūrā pavadīja viņu līdz tam pēdējiem brīdim, līdz kritienu brīdim. Informācija, kas nāk no pārtvērējiem, kas tīri veicot vizuālo identifikāciju, nav novērojuši kustību ne pilota kabīnē, ne pasažieru salonā. Par to, ka virs jūras lido lidaparāts, kas kuru katru brīdi var nokrist, informēt arī kuģi Baltijas jūrā. 3 jūras jūģu attālumā atradās prāmis Stenelēn Urd, kas sākotnēji novirzīts uz nelaimes vietu. Tūliņ pēc lidaparāta nogāšanās meklēšanā iesaistījās Latvijas krasta apsardzes dienests. Meklēšanā uz virsmas piedalās trīs kuģi, 2 jūras spēku kuģi un 1 robežsardzes skuteris un 1 gaisa kuģis. Eiropas jūras savienības piesaistīts drons, kas mums palīdz visu pārrazīt no augšpuses. Šobrīd tad mēs redzam dzīvo bildi tiešraidi no notikuma vietas, un kur bezpilota lidaparāts tātad raida mūsu šo te tiešraides bildi. Un ja tā rūpīgi ieskatamies, tad iespējams, ka tur starp viļņu galiem arī redzamas iespējamās atlūzes. Redzams, ka laikapstākļi uz vietas ir diezgan labvēlīgi, gan viļņošanās, gan arī vēja ātrums. Tas, ko mēs meklējam šobrīd, joprojām ir izdzīvojušie. Otrām kārtām tas ir atlūzes. Un trešām kārtām mēs gribam pārliecināties, un jau esam pārliecinājušies, ka nav noticis nekāda veida piesārņojums. Lai gan meklēšanas darbi sākti laikus, dienas laikā pasažierus nav izdevies atrast vienu atlūzes, kas tiks nodotas izmeklētājiem. Nelaimes vietā jūras dziļums ir 60 metru. Lai izmeklētu, ir nepieciešami maksimāli daudz detaļas, atlūzes un ja izcels lidmašīna, tas, protams, pātrinās un atvieglos izmeklēšanas darbu. Kurš uzņemsies avārijas izmeklēšanu, vēl nav zināms. Transporta nelaimes gadījumu un incidentu izmeklēšanas biroja direktori norāda, ka to var darīt gan Latvija, kā valsts, kuras atbildības zonā lidaparāts nokritis, gan valsts, kurā lidmašīna reģistrēta, gan valsts, kuras pasažieri piedalījās lidojumā. Tikmēr aviācijas speciālisti pieļauj, ka šim lidmašīnas modelim varētu nebūt melnās kastes, kas izmeklēšanas procesu varētu apgrūtināt. Zanda Ozola-Balota, Sergejs Gerasimovs un Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.